jūs ar Baumanu Margrietiņus tur izspēlējāt, mīlu, nemīlu, mīlu, nebīlu, jums tur bija kaut kāda lieta, jā, tur viens brauca, viens neļāva, viens, nu, tā kā normāli, pa ielu arī iet cilvēki, es nelaidīšu garām. Kaut lieta uz katru krustojumu kāds BMW domā, ka nelaidīs garām, bet labi, viss tur normāli. Kaut laišana garām, tas vispār ir kaut kāds pārtrakstēts jēdziens. Nu jā, bet tas ir, tā, jā, bet to esat izsmēluši, jā? Es pa lielam jā, jo es pateicu sacīkstēs un pēc sacīkstēm vienu reizi. Vispār man jāpasaka paldies, ka jūs mani šeit uzveicināt. Man ir pirmā intervija pēc pasaules rallycross čempionāta posma Latvijā. Pēc tā čempionāta. Jā. Jā. Nu, lūk, un tur esam izsmēluši, bet jā, viņi meklē vēl pusotru mēnesi. Ja iespējas izteikt savu viedokli par laišanu garām, tad... Reini. Mēs letiņi. Jā. Jums nav bijuši domas aiziet kopā taisīt vienu komandu? Baumans Nitiš? Piķis paliek ģimenē, rūpi sakot. Es domāju, ka nav bijusi tāda doma. Bet padomājiet, jo tur taču var atrast resursus. Jūs, nu labi, var izkalties vispirms un tad meklēt, bet kā tāda versija? Netiks pār tēvs liekasniem pēc tam? Es laikam atturēšu. O, jā. Nu labi. Baumans būs arī uzprasījis viņam kādā brīdī, ko viņš saka par šo ideju. Nu skaidrs. Var sakot, kā parasti pēc sezonām nekas nav skaidrs jūsu sporta veidā? Kā parasti, jā, jo tā sezona sākas tikai aprīlī un pēdējais posms vēl Āfrikā nav noticis un komandas tikai fokusējas uz to. Varam gaidīt un domāt kaut kādus rezerves plānus vai idejas, ko darīt. Mm-hmm. Nu, un tad atgriežamies vēlreiz pie tā naudas. Cik jāsavāc? Tev patīk tā nauda? Kā nu jā, citādi? Visiem patīk. Jo, vecīt, ja nebūtu naudas, tu nebrauktu. Taisnība. Tā, kā pie naudas paliekam. Cik tad jāsavāc ir tas budžets? 600-700 tūkstoši? Pilnai sezonai? Un visu Latvijā. Pilnai sezonai? Jā. Nu, miljonus nav. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.